Šķirot atkritumus nozīmē rūpēties par dabu, savu veselību, nākamajām paudzēm un arī savu maciņu. Vissvarīgākā, protams, ir veselība. Ja atkritumi netiek šķiroti un vienkārši nonāk izgāstuvē, to radītais piesārņojums uzkrājas vidē. Dažādi ķīmiskie savienojumi līdz ar lietus ūdeni uzsūcas augsnē un tuvumā augošajos augos, ko lietojam uzturā, kā arī dzeramajā ūdenī, un tā šīs vielas nonāk mūsu organismā. Atkritumu šķirošana un pareiza apsaimniekošana uzlabo vidas stāvokli un mūsu veselību ne tikai šobrīd, bet arī nākamajām paudzēm. Turklāt šķirot atkritumus ir pavisam vienkārši. Galvenais – ievērot tikai dažus pamatprincipus. Bet kā panākt, lai pie mājas tiktu izvietoti atkritumu šķirošanas konteineri? To mums pastāstīs SIA Eko Baltija vide valdes priekšsēdētājs Jānis Aizbalts. Sveiki, Jāni! Sveiki! Kas ir tas, ko jūs darāt Eko Baltija vide? Kas ir tie jūsu pienākumi? Mūsu pienākumi ir rekordi konteineri. Ja iedzīvotāji sašķiro, tad mēs to visu pēc tam savācam un sašķirojam vēl cītīgāk. Aha. Izmetam to, kas varbūt nav tas īsti korekti izdarīts, un visam pārējiem radam otru dzīvi. Tos konteineris arī uzstādat jūs principā, jā? Jā, jā, jā. Ļoti daudz cilvēku arī, ar kuriem mēs esam runājuši, saka, ka tik ļoti gaidīju to dienu, kad pie mana daudzdzīvokļa nama parādīsies šķirošanas konteineri, un esmu tik priecīgs, piemēram, ja tie ir parādījušies. Cik sarežģīts ir tas process, lai tādi būtu pie visām ēkām? Kas ir jādara? Kāds ir tas algoritms? Tas algoritms ir ļoti vienkārši, ja tā ir privāta māja, tad jūs esat klients, vienkārši zvanat un jums viņu uzliks, jums ir jāpiesaka. Ja jūs dzīvojat daudzdzīvokļu namā, tad ir jāatcerās, ka jūsu pārstāvis tomēr ir nama apsaimniekotājs, vai tā ir biedrība vai namsaimnieks, dažādi varbūt varianti, bet nama apsaimniekotājs. Viņš ir jūsu pārstāvis mūsu priekšā. Un tad jums ir jāvēršās pie šī namsaimnieka, nama apsaimniekotāja un jāprasa. Nu, dažreiz mēs zinām, ka namsaimnieki varbūt ir tādi, ka negrib, tur, nezinu, tur konteinerus uzlikt, dažbrīd ir pretīm, bet... Tāpēc, ka papildus izmaksas ir, vai kas ir pieejamas? Nē, visi šie konteineri ir bez maksas, visi šķirošana ir bez maksas, un tas ir tas, ko jums kā iedzīvotājiem jāsaka namsaimniekam. Izdevumi jau nav, ja? Neizdomā, ka kaut ko man tu paprasīs, tas viss ir bez maksas, bet dažbrīd ir tādi, pieņemsim, nu, gadījumi šeit, jā, platība ir liela, jā, bet tie konteineri, pašredz, viņu vietu tomēr aizdem. Un dažbrīd ir strīdi, kas ir svarīgāk, viens parkings vai divi konteineri. Un tas viens parkings bieži vien uzvar. Ā, tiešām ir tāda jā. Realitāte. Tas ir tīpaši Rīgas sētās, tas ir ļoti, ļoti bieži. Cik liela šobrīd ir interese par šiem šķirošanas konteineriem? Varbūt tas pirmais bums jau ir drusku pārgājis, ne? Vai jūs tā neteikt? Kāda tā situācija ir šobrīd? Kā jūs raksturot? Nu, cik daudz zvanu jūs saņemat? Nu, te ir divi faktori. Ja? Tie, kas, protams, ir tādi viszaļāk domājuši, ja? Tie jau sen šķiro. Ja? Un mēs arī taisam visu laiku aptaujas, pieņemsim, pirms 10 gadiem šķiroja trešdaļu. Nu, tā tad viņi jau šķiro 10 gadus. Viņi jau zina, kā to darīt. Pirms 2 gadiem mēs taisījām aptaujā, nu, jau atzīstās, ka šķiro 2/3. Ja? Un tad tā pēdējā trešdaļa ir tā, kuru tad šobrīd pašvaldības un valsts sāk spiest ar dažādiem instrumentiem. Ceļās tarifi. Tā tad nešķirot ir paliek vienkārši dārgi. Ja? Rīga samaina, pieņemsim noteikumus. No 1. jūlija daudzdzīvokļu namiem šķirot vienkārši ir obligāti. Ja? Savādāks būtu administratīvais sots. Ja? Šobrīd jau ir ieslēdzies tāds pātekas moments. Bet jāsaka, nu, uz to trešdaļu, laikam, tā pātega strādā, un šobrīd pieprasījumi ir ļoti, ļoti daudz. Konteineri pēdējā gadā tik daudz uzradušies, kā nekad. Kā pareizi šķirot atkritumus? Un tātad plasmasas pudeles izskalo un saplacini. Stikla iepakojumus izskalo un atdali no ēdiena paliekām. Metālu un plasmasas vākus met pie vieglā iepakojuma. Papīra un kartona atkritumus atdali no ēdiena paliekām, saplacini, un neliec aizsietā maisā. Metāla iepakojumu izskalo, saplacini, bet tekstila izstrādājumus nodod tīrus, bez putekļiem un eļļas straipiem. Es gribētu arī pajautāt, varbūt jums nedaudz par to šķirotāju jeb atkritumu izmetēju kultūru. Jo te mēs redzam, ka, piemēram, valsts ar lielāku pieredzi, turpat ir sodi, piemēram, ja kāds tajā konteinerā, kas ir domāts stiklam, iemet, piemēram, kādus citus sadzīves atkritumus, jā. Kā šobrīd jūs raksturot, vai šeit tiešām atrodas plasmasas pudeles, un vai šeit tiešām atrodas stikls? Jā, es jau biju ieskatījies, bet es varu vēlreiz pastīties, jā. Nu, kas tur ir?
Bet, nu, skatoties iekšā, jāsaka, ka šeit ir sašķirots ļoti labi. Īstenībā, tiešām, bet jā. Es tur redzu banānu, es tur redzu kaut kādas konču papīras, es tur redzu kaut kādas saldējuma papīras, es tur redzu tualetes rulli. Nu, tualetes rulļa iekšiņa īstenībā ir labi, jo tā ir iekšiņa, jā. Jā, tas viss kārtas, tas ir papīrs, jā, jo šie konteineri ir visam vieglam iepakojumam. Viņi ir gan plasmasē, gan kartonam. Un ja no tās skatoties, piemēram, labs piemērs ir saldējuma iepakojums. Jā, nu. Viņi var šķirot, bet jā. Tā jau nav iedzīvotājiem vaina, ka saldējuma iepakojums ir tādā iepakojumā ražots, kur šobrīd nevar pārstrādāt. Ja? Un te ir divas lietas. Mēs varam, protams, jā, kā es pieminēju, ir Beļģija un Anglija, tur ir atkrituma policijas. Ja? Nepareizi sašķiroja sots līdz pat tur, nezinu, 500 eiro, 500 funtiem. Ja? Bet ja mēs sāksim sodīt par to, ka cilvēks pirms tam bija aizgājis uz veikalu un trešdaļu no tā, ko viņš nopirka, īstenībā nav šķirojams. Viņš jau nav vainīgs. Viņš pērk tas, kas ir plauktā. Jūs sacījāt sarunas laikā, ka tagad strādā pātaga. Ja? Šajā raidījumā mēs ar pātagām ne. Mēs arī pret tā. Jā, mēs vienkārši gribam iedvesmot cilvēkus. Kas būtu tas, ko jūs varētu pateikt ja cilvēkiem, kas varbūt vēl nav to sākuši darīt ikdienā? Kāpēc to darīt? Kāpēc tas ir būtiski? Pirmkārt, tas ir būtiski vienkārši tāpēc, ka visiem šiem materiāliem mēs pēc iespējas maksimāli daudz cenšamies rast otro dzīvi. Ja mēs skatāmies uz tiem materiāliem, kas parasti ir plasmasā, tad tā ir nafta un visi zina, kā, cik šobrīd tas maksā. Ja? Tāpēc, kāpēc rakt naftu ārā, ja varam plasmas pārstrādāt. Stikls, ja? Tas ir kvarts, smiltis, arī citas vielas. Ja? Atkal, kāpēc jārok ārā, ja var pārstrādāt? Ja? Un pie tam, pie stiklu pārstrādājot, tu patērē mazāk enerģijas nekā ražojot jaunu stiklu. Ja? Tā kā enerģija neņemam no zemes dzīlēm. Nu, tā praktiskā lieta, kuras pirms tam pieminēt, labi, neteiksim, ka tā ir pātaga, bet labā lieta, šis burkāns ir bez maksas. Viņš ir bez maksas. Un visu, ko jūs būsiet arī radījuši iepakojumā, ja jūs noliksiet viņu iepakojumu, tas ir un paliks bez maksas. Un tas likumā ir ierakstīts un nemainīsies.